Labvakar un esiet sveicināti RTV kanālā. Jūs ekrānos ziņas 7:00 ar tām studijā Solvita Star. Un par ko tad šovakar stāstīsim? Sodus saņems veselības ministrijas amatpersonas. Šeit viennozīmīgi nav ievērota labas pārvaldības principi. Skaistumkopšanas nozare neziņā par nākotni. Daži sāk izpārdot instrumentus. Kredīts Altumā pat vairāki, un Covid šī atbalsta ietvaros mums bija iespēja bez papildus komisijas maksām atcelt pamatsummas maksājumu, bet procenti ir jāturpina maksāt. Ārkārtējā situācija valstī ir pagarināta vēl par 2 mēnešiem, tā ilgs vismaz līdz 6. aprīlim. Tā vakar vakarā pēc gandrīz 12 stundu garām diskusijām konceptuāli vienojās valdība, bet gala lēmums būs jāpieņem ceturtdien. Mēs arī šodien konceptuāli vienojamies, ka mēs pagarināsim mūsu ārkārtas situāciju līdz 6. aprīlim, un visu šos lēmumus, kurus mēs šodien konceptuāli izlēmām, mūsu eksperti turpinās strādāt, un ceturtdien mēs pieņemsim attiecīgi izstrādātos dokumentus. Iemesli šādiem soļiem ir augstā saslimstība joprojām, lai arī tās skaitļi ir mazinājušies. Tāpat arī fakts, ka no vairākām valstīm Latvijā ienāk vēl lipīgākais vīrusa paveids. Mēs pastiprinājam Latviju uzraudzību par ievestiem celmiem, kuri potenciāli varētu izplatīt, kuri izplatās pašreiz Eiropā, lēni, bet mēs novērojam, kas notiek Latvijā. 96 paraugi bija izmeklēti pagājušā nedēļa, un 2 paraugi ir pozitīvi, procentuāli nav daudz, un tas ir jau labi. Un kā jau mēs arī turpināsim tikpat daudz izmeklēt tuvākā laika, lai sekotu vai neiet lokālā intensīva izplatīšanas ar to jaunu celmu. Un valdība vienojusies, ka tiks aizliegta ieceļošana no apvienotās Karalistes, Īrijas un Portugāles, lai mazinātu jaunās COVID-19 mutācijas izplatības iespējas. Šis aizliegums attieksies gan uz tiešajiem braucieniem no šīm valstīm, gan arī netiešiem braucieniem caur citām valstīm. No nākamās nedēļas atsevišķos veikalos varēs iegādāties visas preces un darbosies grāmatnīcas. No 8. februāra tirdzniecību klātienē ar visu preču sortimentu varēs nodrošināt tie veikali, kur pārsvarā tirgo pārtiku un higiēnas preces, kā arī grāmatnīcas. Lai arī atsevišķos veikalos būs iespējams iegādāties visas preces, tajos būs jāievēro vēl stingrākas epidemioloģiskās drošības prasības. Šis ir modelis, kurā gan veikala apmeklētāji, gan pārdevēji varēs justies droši un ir uzlabota virkni šo drošības prasību, palielināta norma, cik kvadrātmetri ir nepieciešama vienam cilvēkam, lai atrastos veikalā no 15 kvadrātmetriem uz 25. Tāpat arī veikaliem būs nepieciešams uzraudzīt šo cilvēku plūsmu ne tikai veikalā, bet arī ārpus veikaliem veidosies rindas. Ja, un, papildus būs nepieciešams deleģēt cilvēku, kurš būs atbildīgs par konkrēto cilvēku skaitu veikalā, un ja ieradīsies policijas pārstāvis, tad arī šim darbiniekam būs jāuzrāda un jāizskaidro, cik konkrēti esošajā brīdī ir veikalā, ja, un kā tas tika saskaitīts, un tas būs jāvar pierādīt. Un policija ir iepriekš norādījusi, ka diezgan sarežģīti ir bijis kontrolēt esošos ierobežojumus, tādēļ nu, šāds rīks būs vieglāks, un arī policistiem ir papildus pilnvarojums šos veikalus slēgt, ja netiek ievērotas vajadzīgās drošības prasības. Kā rekomendācijas, un līdz šim varbūt nebijusi praksa, būs nepieciešams arī veikaliem veikt telpu ventilāciju un nodrošināt, lai ir šī gaisa cirkulācija konkrēti veikalu telpās. Izmaiņas attieksies uz tām tirdzniecības vietām, kuras varēs izpildīt prasību, ka lielākā daļa tirdzniecībā esošo produktu ir pārtika vai higiēnas preces. Tāpat arī valdība nav pilnībā atteikusies no prasības par ārkārtējās situācijas laikā tirgojamo preču sarakstu. Vienlaikus ir nolemts to papildināt ar tādām precēm kā sēklas un stādi. Saistībā ar vairākiem BioNTech-Pfizer vakcīnu pret COVID-19 iepirkumiem, kur Latvija iegādājusies mazāku vakcīnu nekā bija pieejams, veselības ministrs Daniels Pavļuts ir rosinājis disciplināru lietu pret Nacionālā veselības dienesta Finanšu vadības departamenta iepirkumu nodaļas vadītāju vietnieku Aināru Lācbergu un veselības ministrijas valsts sekretāri Dainu Mūrmani un Braško. Ierēģņu atbildība gan vēl tiks vērtēta, norādot, ka iznākumi citu starpā var iekļaut arī pazemināšanu amatā vai arī atbrīvošana no amata. Šeit viennozīmīgi nav ievērota labas pārvaldības principi. Daži piemēri.
Darba grupa, kura tikusi izveidota un kurā bija pārstāvēti gan veselības ministrijas, gan iestāžu pārstāvji, kas ir iesaistīti bijuši lēmuma procesā, nav izveidota rīkojuma. Tā ir pastāvējusi pēc savstarpējas vienošanās. Šajā sanāksmēs, kuru dalībnieki ir zināmi sapulču datumi no to cilvēku liecībām un ziņojumiem, paskaidrojumiem, kuri tur ir piedalījušies, ir nojaušams, par ko šajās sapulcēs ir runāts, kas tajās piedalījies. Tā pašā laikā nav fiksēti šajās sapulcēs pieņemtie lēmumi nekādā dokumentējumā formā. Nav atrodamas rezolūcijas, nav atrodami protokoli, ir iemesls domāt, ka tādu vienkārši nav bijis. Dienesta pārbaudē tika vērtēts 2020. Gada novembra lēmums pieteikties uz BioNTech-Pfizer vakcīnām, tā tiesiskums un pamatojums, kā arī COVID-19 vakcīnu portfeļa veidošanas procesa atbilstība labas pārvaldības principiem. Un turpinot, aizvadītajā diennaktī Latvijā atklāts 1231 jauns saslimšanas ar COVID-19 gadījums, tāpat saņemta informācija par 31 ar koronavīrusa sasirgušu cilvēku nāvi. Pirmdien Latvijā ir veikti 12317 COVID-19 testi, līdz ar to pozitīvo COVID-19 gadījumu īpatsvars pret testētajiem aizvadītajā diennaktī ir pieaudzis no 6 līdz 10%. Lai būtiski samazinātu COVID-19 izplatību, darbs no mājām būtu jāuzsver kā obligāts nozarēs, kur to var veikt. Tā uzskata slimību profilakses un kontrolas centra direktora Ivita Gavare. Argumentējot, kāpēc saslimstība ar COVID-19 tomēr nekrītas, viņa norādīja, ka noteikti ir vairāku faktoru kombinācija, tostarp aizvadītās svētku brīvdienas. Viņa uzsver, ka svētku laikā tomēr ļoti daudzi pavadīja laiku mājās, bet kopš beigušās lielās brīvdienas visi atkal dodas uz darbu. Tādējādi viņa vērš uzmanību uz to, ka visi darba devēji, kuriem būtu jānodrošina savu darbinieku darbs no mājām, tomēr to nedara. Un līdz ar to aizvien ir relatīvi augsta sabiedriskā transporta un satiksmes noslogojums pīķu stundās darba dienu rītos un vakaros. Esam ļoti vīlušies, tā par vakara valdībā pieņemto konceptuālo vienošanos atbalstīt ekonomikas ministrijas piedāvāto drošas tirzniecības modeli no 8. februāra, saka mazo specializēto veikaliņu īpašnieki. Un iebildumi ir nevis pret drošības pastiprināšanu, bet gan par to, ka tie veikali, kas pārtiku vai higienas preces tirgo ne mazākā 70% no preču sortimenta, nu drīkstēs klātienē tirgot visas preces bez ierobežojuma. Tas rada nevienlīdzīgu konkurence ar mazajiem specializētajiem veikaliņiem, kas pārtiku un higienas preces netirgo. TV kursā aptaujāja uzņēmējs Kuldīgā. Jā, un tad es viņu veidoju pati. Es šuju skatos ēnojumus pati. Kuldīgas vecpilsētā esošā veikaliņa akcents durvis ir slēgtas, bet aiz tām notiek rosība. Veikaliņa īpašniece Ineta Ausmana izšuja dažādas apģērbus. Daļa ir pasūtīta, daļa to priekšdienām, ka tos drīkstēs pārdot tiešajā tirdzniecībā. Jo attālinātā pārdošana, kas šobrīd ir atļauta, nesoks nemaz. Cilvēki to neizvēlas. Tomēr ir jāmaksā un izšuvumi ir vienīgais glābiņš, bet tas nav glābiņš tiem 63 mājaražotājiem amatniekiem, kuru darinājumi ir veikaliņā. Lielākā daļa to preču sarakstā, kurus tieši nedrīkst pārdot. Tik ļoti liktās cerības, ka valdība atvieglos ierobežojums, nesušas lielu vilšanos. Ineta to sauc par klāju diskrimināciju. Tie mazie var vairāk ievērot nekā tie lielie un izkontrolēt mūs var vairāk labāk nekā tos lielos, nu pēc būtības, vai ne? Pilnīgi tāda sajērga viņiem vai mazpilsētās viņi maz ir bijuši. Es nevienam nelūdzu ne palīdzību, neko ļaujiet tikai strādāt. To, ka netiešā tirgošanās nekompensē to, ko tiešā atzīst visi uzrunātie Kuldīgas mazo specializēto veikaliņu īpašnieki, lielākajā daļā no tiem vienlaicīgi telpās var atrasties ne vairāk kā 3 pircēji, tādēļ, jo īpaši ir neizprotama atļauja paplašināt nopērkamo preču klāstu tais veikalos, kas pārsvarā tirgo pārtiku un higiēnas preces, bet neļau to pašu tirgot specializētajiem veikaliem. Ja tā godīgi es nesaprotu, ko viņi domā, ko viņi saprot un vai viņi saprot, ka ir mazākas pilsētas, mazāk veikali, ka ir lauki, ka ir cilvēki, kas nevar pasūtīt internetā visu nepieciešamo. Šeit nav burzma, nekad bijusi, nekad. Un nokontrolēt to, lai šeit nebūtu vairāk kā divi cilvēki, vai tas ir pilnīgi iespējams. Un to pilnīgi viss var izdarīt. Jo šeit jau tāds drūzmēšanās nav, tur nav lielveikals. Nu tā īsti nav skaidrs vispār, tas Covid ir apakšbiksēs, tajā apakškreklā. Nu taču nē.
Lai arī jaunie grozījumi tapuši sadarbībā ar Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameru, ar šā brīža valdības konceptuālo vienošanos par izmaiņām te tomēr nav apmierināti. Tā ideja ir tāda, ja ir izstrādātas drošas tirdzniecības noteikumi, ja, prasības, nu tad, ja viņas ir pietiekami drošas, tad būtu jāatver visu. Ja, teiksim, visu neatver, tad ir nevienlīdzīga konkurence, un nevienlīdzīga konkurence ir ļoti slikti nosacījumi. Ja. Ekonomikas ministrijā skaidro diskusijas par šo jautājumu bijušas garas, bet lēmumi pieņemti epidemioloģisko apsvērumu dēļ. Mums kā ekonomikas ministrijai, protams, ir tā nu, vēlme, lai tieši šie mazie veikaliņi, mūsu pašu vietējie veikaliņi varētu strādāt, nu, kaut ierobežotos apjomos, bet strādāt, jo mēs arī saprotam, ka neviens atbalsts nekompensē to, ko var pats uzņēmējs ar savu darbu nopelnīt. Šis lēmums ir pieņemts tieši epidemioloģiskās drošības dēļ un tieši pēc veselības eksperta ieteikumiem. Es saprotu šīs konkurences bažas un viņas ir nu, tiešām izprotamas, bet tādēļ es uzsveru šīs pārējais perioda regulējumu. Konceptuāli atbalstīto ekonomikas ministrijas piedāvāto drošas tirdzniecības modeli valdība plāno pieņemt 4. Februāra sēdē. Ieva Benefelde, Lans Peršovics, TV kursa. Un šis fakts neapmierina gan tirdzniecības centra vadību, gan mazo veikalu īpašniekus, jo daļai nav skaidrības, kā izdzīvot līdz ārkārtējās situācijas beigām. Ar uzņēmējiem Liepājā sarunājās mūsu kolēģi no TV Kurzeme. Ekonomikas ministrijas un Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras izstrādātā pakāpeniskā pārejas paplašināta preču pieejamība klātienē nāk arī ar jaunām prasībām tirgotājiem. Turpmāk visās tirdzniecības vietās jānodrošina efektīvāka apmeklētāja plūsmas kontrole, tāpat ir noteikts mārketinga aktivitāšu aizliegums, kas veicinātu pulcēšanos veikalos. Par prasību nepildīšanu valsts policijai būs iespēja piemērot sodu, slēgt tirdzniecības vietu līdz pat 7 dienām. Pie Covid šīs saslimstības līknes uzlabošanās ja, gadījumā būs iespēja arī lemt par citiem veikaliem, un mēs noteikti to arī rosinās. Varētu ņemt piemēru no citām valstīm, kad atļauj visu pirkt, bet nu, to cilvēku skaitu ielaiž veiklā. Tā kā attiecīgi mazāku, lai nav tāda uzmēšanās. Es strādāju medicīnā, un es tur daudz ko redzu. Ja, tā kā tie veikali tur, nezinu, domāju, ka viņi daudz ko nemaina. Jo tāpat pulcējās tajos mazajos veikalos, ja nav pārtikas veikali, viss ir pilni. Jāpielāgojās, nu nekā nevar darīt, tāda situācija ir. Ir jāpielāgojās. Arī var tagad iztikt nekādu vainu. Vairāk Liepājas tirdzniecības centra pārstāvi norāda, ka gan viņiem pašiem, gan viņu nomniekiem krīzes laikos neklājas viegli. Gan arī visos tirdzniecības centros ir samazināta nomas maksa komersantiem, kuri nedrīkst strādāt un nav zināms, kā attīstīsies tālākā situācija. Tirdzniecības centru Kurzeme un centra nomniekus jau no pavasara ietekmē COVID-19 krīze un tās radītās sekas, un šobrīd nav zināms, kā attīstīsies situācija un kad tiks atcelti noteiktie ierobežojumi tirdzniecības nozarē. Tas ir normāls process, ka esošajos apstākļos nomnieki lūdz samazināt telpu nomas maksu, jo atbalsta programmas no valsts ir, bet faktiski tās var izmantot un kvalificēties noteiktajām prasībām tikai atsevišķi nomnieki. Līdz ar to abas puses ir atstātas bez palīdzības. No valsts puses mēs neesam saņēmuši, teiksim, nekādu atbalstu. Šobrīd ļoti gaidījām, bija solījumi, ka tieši konkrēti iznomātajiem tirdzniecības centriem būs pretī nākšana. Pagājušo gadu tā nebija, bet nu, ceram, ka šogad tas varētu notikt. Aptājot mazos Liepājas veikals, piemēram, bērnu apģērbu nozarē strādājošos, kas gan izvēlējās palikt anonīmi, izdevās noskaidrot, ka viņiem jaunie ierobežojumi neko īsti nemainīs, tieši otrādi, jo projām nav skaidrs, kā savilkt galus, ja ārkārtējā situācija turpināsies. Latvijas tirgotāju asociācija izplatījusi paziņojumu, ka balstoties uz citu valstu pieredzi, aicinot tuvākajā laikā darbdienās ļaut atvērt tirdzniecību visos veikalos, ievērojot noteiktās epidemioloģiskās prasības. Latvijas tirgotāju asociācijas veiktā aptāja uzrāda, ka tikai 12% iedzīvotāji katru dienu apmeklē veikals, savukārt pēc pirmās nepieciešamības precēm aizlieguma atcelšanas dienā dosies tikai 10% aptaujāto. Veikali par drošu vietu uzskata 85% pircēji, savukārt liela daļa komentāros atzīmē, ka jūtas nedroši sabiedriskajā transportā, kurā 10 reizes sliktākos apstākļos kā veikalā pavada vidēji 45 minūtes. Balsoties uz situācijas izvērtējumu tirdzniecības objektos, Latvijas tirgotāju asociācija atkārtot aicina valdības sākt atcelt preču tirdzniecības ierobežojumus darbdienās jau šonadēļ. Ministra prezidents Krišjāns Kariņš jau izteicies, ka par citu ierobežojumu pārskatīšanu varētu diskutēt vien pēc 3 nedēļām, tāpēc nav skaidrības, vai tirdzniecības nozarē līdz tam būs kādas izmaiņas. Tāpat ārkārtējā situācija pagarināta līdz 6. aprīlim ar visu esošo ierobežojumu klāstu. Jānis Sproģis Cinis, Agars Brečs, TV Kurzeme.
Neziņā par nākotnē aizvien ir skaistumkopšanas nozarē strādājošie. Vakardienas valdības lēmums pagarināt ārkārtējo situāciju valstī līdz 6. aprīlim šo neziņu vēl tikai pastiprina, jo neviens nevar pateikt, kad speciālisti varēs atsākt darbu. Tikmēr speciālistiem ir jāiztiek ar valdības atvēlētajiem dīkstāves pabalstiem, un šo tēmu turpina Laura Jansone. Uzņēmēja Laura Žukovska Supe nodrošina lāzera epilācijas pakalpojumus Valmierā un Jelgavā. Jau kopš decembra vidus darbība ir pārtraukta, tomēr dažādi maksājumi saglabājas. Jāsats telpu īra, komunālie maksājumi, uzņēmumam jāatmaksā arī saistības altum, taču šī brīža dīkstāve rada pat vairāku tūkstošu lielus zaudējumus. Ir kredīts altumā pat vairāki, un Covid šī atbalsta ietvaros mums bija iespēja bez papildus komisijas maksām atcelt pamatsummas maksājumu, bet procenti ir jāturpina maksāt, kas nozīmē, ka mēs par šo kredītu samaksājam, ja tā var teikt, pa virsu, un tāpat jau tā pamatsumma un tie atlikušie procenti tāpat jau būs jāmaksā. Skaistumkopšanas nozares speciālisti nav pret ārkārtējo situāciju. Uzņēmēji saprot, ka ir jāmeklē risinājumi, kā ierobežot infekciju, taču uztrauc aizvien valdošā neziņa un valdības nespēja sniegt konkrētas atbildes, kas notiks ar nozari. Man nav skaidrs, vai no pirmdienas mēs varēsim sākt strādāt, vai būs kaut kāda kritērija, vai mēs varēsim viņus izpildīt, nevarēsim izpildīt, vai mums būs jāgaida līdz 6. aprīlim. Ja valdība nolemtu, tā skaidri, ka mēs pagarinām piemēram līdz tam aprīlim vai līdz, es nezinu, maijam, piemēram, un piemēram iesaldējam visus kaut kādus maksājumus un operatīvāk izmaksājam atbalstu, tad tā situācija būtu savādāka. Šī situācija, ka man kā uzņēmējam ir jāsteiga apkārt ar iesniegumiem, ar lūgumiem, nav tā, ka kaut kādas darbības notiktu automātiski. Piemēram, no valsts puses altums būtu tas, kas teiktu, mēs iesaldējam jūsu maksājumus, vai valsts ieņēmuma dienas teiktu, mēs iesaldējam, piemēram, jūsu PVN maksājumu. Tāda situācija nav. Skaistumkopšanas nozarē šobrīd zināms vien tas, ka Veselības ministrijai uzdots kopā ar nozares ekspertiem izstrādāt drošas darbības vadlīnijas. Salona Soho vadītāja Ilze Eglīte ar RTV ziņām uzsver, mēs tam esam gatavi, svarīgākais – ļaujiet mums strādāt. Tiešām zinu situācijas, kad dzīvoklītī nāk kopā pa divām, trijām ģimenēm, uz to dzīvoklīti brauc frizieris un viņi tur visi apkalpojās. Vai tiešām tas ir drošāk nekā, piemēram, šeit, kur mēs esam uzstādījuši papildus aizsardzības sienas, kur ir tiešām laba ventilācija, kur mēs ievērojam visas sanitārās normas? Skaistumkopšanas speciālistu asociācijas vadītāja Sabīna Ulberta RTV ziņām atzīst. Viņas priekšlikums Veselības ministrijai, izstrādājot drošas darbības vadlīnijas, ir, lai nozarē strādājošos varētu kontrolēt, būtiski, lai speciālists būtu certificēts un reģistrēts Veselības inspekcijā. Ja mans kabinets, ja mana privātpraksa ir reģistrēta Veselības inspekcijā ar konkrētu darba laiku, ar konkrētu adresi, tas ir kontrolējums. Šeit var atnākt pārbaudīt, kā tiek ievērojuši noteikumi, vai speciālistam ir visi aizsardzlīdzekļi, un vai tiek ievērota dezinfekcija, vai šeit ir viens cilvēks, nevis pieci. Sabīna Ulberta situācijas skaistumkopšanas nozarē raksturo kā pamatīgu agoniju. Lai gan valdība izstrādāja atbalsta mehānismus un iespējams pieteikties dīkstāves pabalstam, tas viss ir novēloti. Ja šis atbalsts būtu, ar to būtu sākts novembrī, kad mēs, diemžēl, dēļ situācijas slēdzam nozari, bet jums ir iespējams saņemt šādu atbalstu, tad situācija būtu bijusi savādāka, un es pieļauju, ka daļu mēs tagad neredzētu, kas izpārdod savus salonīna inventārus. Ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs pēc otrdien notikušās valdības sēdes nespēja nosaukt konkrētu laiku, kad skaistumkopšanas nozarē strādājošie varētu atsākt darbu. Skaistumkopšanas nozare jau pavasarī ieguldīja lielu darbu un viss sagatavojušies Covid laikā šiem ierobežojumiem diezgan labi un bija virkni šo ierobežojumu un drošības prasības tika ievērotas. Es domāju, ka šī nozare arī varēs izpildīt šo mājasdarbu un ceru, ka pēc iespējas ātrāk sāk darbu. Veselības ministrijai drošas darbības vadlīnijas valdībā jāiesniedz nedēļas laikā, tātad sēdē tās varētu skatīt vien nākamajā nedēļā. Laura Jansone, Mārtiņš Balka, RTV. Lai gan daudz dzīvokļu māju stāvoklis Latgalē ir bēdīgs, iedzīvotāji negrib veikt renovācijas. Šovakar RTV ziņās skaidrosim, kāpēc. Vairumam būtu jāpiekrīt, bet pusei mazbērni. Bērni dzīvo Anglijā vai Rīgā. Palikušas tikai vecmāmiņas, kas saka, tas dzīvoklis nav mans un pamēģini sarunā.
Latgales reģionā, kā arī citviet Latvijā, dzīvojamais fonds un mājas inženiertīkli novaco. Tomēr dzīvokļu īpašnieki pret energoefektivitātes projektu realizāciju attiecas lielākoties pesimistiski. Kāda ir situācija Latgalē? Un kādi tai varētu būt iemesli, to plašāk skaidro LRT+. Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmumu pārziņā ir ap 700 dzīvojamo māju, taču vien 13 ir veikts pilnīgs vai daļais renovācijas process. Sarunas notiek vēl ar 9 māju iedzīvotājiem. Tas, ka renovācija ir jāveic, to saprot visi mūsu pilsētas iedzīvotāji. Jautājums ir par to, ka ekonomiskā puse ir tāda, ka pat neskatoties uz Altuma finansēto atbalstu 50% apmērā no kopējām renovācijas izmaksām, tā atlikusī summa, kas cilvēkiem ir jāizmaksā, ir gan liela. Lai finansiālais sloks, kas jāuzņēmas pašiem iedzīvotājiem, būtu mazāks, daļa piekrīt ēkas stāvokli uzlabot pamazām, nomainīt jumtu un siltināt bēniņus. Ekonomiskā situācija ir smaga, ir liels bezdarbs, un cilvēki nevēlās uzņemties saistības un maksāt kredītus. Nevar sarunāt ar cilvēkiem, nepiekrīt, vairumam būtu jāpiekrīt, bet pusei mazbērni, bērni dzīvo Anglijā vai Rīgā. Palikušas tikai vecmāmiņas, kas saka, tas dzīvoklis nav mans un pamēģini sarunā. Māju renovācija salīdzinoši gausi norita arī Rēzeknē. Rēzeknes namsaimnieka pārziņā ir 270 daudzdzīvokļu mājas. No tām renovētas 10. Par renovācijas uzsākšanu šobrīd spriež vēl 12 māju iedzīvotāji. Protams, ka ir atkarīgs no tā, cik ātri Latvija kopumā izies no krīzes, cik ātri kopumā Latgales reģions spēs atgūties no šīm te pandēmijas sekām, kuras šobrīd ir radītas, ja, un tad arī mēs redzēsim tos tempus, kas ir iespējami. Nedaudz pozitīvāka situācija ir Preiļos, kur no 100 daudzdzīvokļu mājām renovētas ir 8, kas ir lielākais īpatsvars no aplokotajām pilsētām. Šobrīd tiek renovēta vēl viena māja, un drīzumā renovācijas process tiks uzsākts vēl 2. Lielākā problēma ir beigās izmaksas, kā izrādās, ja? Jo iedzīvotāji pēc iepirkuma veikšanas redz to gala faktisko rezultātu, un ir mums arī tādas mājas, kas ir atteikušās. Ja salīdzina ar situāciju citos reģionos, īpaši izceļas Valmieras pilsēta, kur nosiltināta puse no daudzdzīvokļu mājām. Viens no iemesliem, kā vērtē pašvaldībā, energoefektivitātes projekti tika uzsākti, vēl pirms bija iespēja pieteikties struktūra fondu līdzekļiem. Līdz 2012. gadam pašvaldība deva tāds kā nosacīt aizdevumu dzīvojamā mājām. Tie nebija dāvinājumi, jeb šis līdzfinansējums, kas nav jāatdod, bet tas bija tāds finanses līdzekli, ko mēs aizdodam dzīvojamām mājām šādu te pasākumu veikšanai, bet kur, teiksim, noteiktā laikā māja ir jāatmaksā pašvaldībā atpakaļ. Šobrīd, izmantojot Altuma atbalstu, vidēja ikmēneša kredīta maksa, kas ņemta mājas energoefektivitātes uzlabošanai, var sasniegt 50 līdz 100 eiro. Taču pēc renovācijas rēķini par apkuri būtiski samazinās. Preiļos un Daugavpilī secina, ietaupījums ir pat līdz 70%. Jevgenijs Klimanovičs, Aleksandrs Fedotovs, Pāvels Hnikins, LRT+. Līvānos viens pilsētas mikrorajons šobrīd ir bez ielu apgaismojuma. Tas ir tādēļ, ka joprojām turpinās ielu apgaismojuma izbūve, bet kādēļ darbi netika veikti pirms tumšā gada laika iestāšanās un kad iedzīvotājiem atkal būs iespēja pārvietoties pa apgaismotām ielām. To skaidroja Vidus Daugavas televīzija. Laikā, kad daudzai Latvijā augstuma un sniega dēļ ielu būvniekiem ir tehnoloģiskais pārtraukums, Līvānos Ubaglīča mikrorajonā būdarbi joprojām notiek. Strādnieki steidz pabeigt ielu apgaismojuma sistēmas izbūvi, kas ir ieilgusi atstājot ziemas mēnešos mikrorajona iedzīvotājus bez ielu apgaismojuma. Vienkāršam cilvēkam jāpacieš visādi, kā saka, labāki brīži, smagāki, bet kā kur, bet tagad kā remonts laiks jau tā, mums jau jāpaciešās. Līvānu novada pašvaldībā skaidro, ka būvnieku sākotnējais plāns bija pabeigt jauno ielu apgaismojuma sistēmu līdz ziemas sezonai, bet tas neizdevās. Darbi ilguši, jo pagājušajā gadā paralēli šim projektam mikrorajonā tika īstenots otras akciju sabiedrības sadales tīklus projekts.
Tā laikā visā mikrorajonā tika demontētas gaisvedu līnijas un zemē ieguldītas kabeļu līnijas. Aizkiršanās bija tajā, ka būvnieks nevarēja montēt stabus un gaismekļus tikai tādēļ, ka bija gaisvedu līnijas, jo tas viņam traucēja. Tad, kad sadales tīkls demontēja visus tīkls, tad arī uzsākās pilnvērtīgi darbi pie ielas apgaismojuma izbūves. Pašvaldībā skaidro, ka pirmās lampas mikrorajonā varētu iedegties pēc aptuveni viena mēneša, kad ielu apgaismojums būs pabeigts dažās no kopumā 17 mikrorajona ielām. Tāpat Vietvarā uzsver, ka turpinot viedā ielu apgaismojuma ierīkošanu Līvānos, šāds moderns un ekonomisks apgaismojums tiks ieviests arī Ubaglīcī. Projekta laikā Ubaglīcī paredzēts arī pārbūvēt ielas un izveidot meliorācijas sistēmu. Gandrīz visi grauji jau izrakti, un vietējie iedzīvotāji teica, ka ielas līdz ar to esot kļuvušas grūtāk izbraucamas. Sižeta filmēšanas laikā tika fiksēts arī reāls piemērs. Veicot pagriezienu, grāvī daļēji bija iebraukusi pašu būvnieku automašīna. Par laimi transportlīdzeklis ātri vien tika izvilkts no grāvja, un strādnieki varēja veiksmīgi turpināt darbu. Pašvaldībā gan skaidro, ka ielas tikai vizuāli izskatoties šaurākas, jo ir izrakti grāvji. Galākajā daļā mikrorajona ielu brauktuves platums ir no 4,5 līdz 5 metriem. Vietvarā arī uzsver, ka ikdienā smagais autotransports pa mikrorajonu pārvietojas reti. Savukārt, lai samazinātu avāriju risku, pēc būvdarbu beigām mikrorajona ielām iecerēts noteikt dzīvojamās zonas statusu, kas nosaka maksimālo braukšanas ātrumu 20 km stundā. Būvdarbu Ubaglīcī veic pilnsabiedrība VMVB un būvdarbu kopējās izmaksas ir vairāk nekā 2,33 miljoni eiro, ko finansē pašvaldība, ņemot aizņēmumu valsts kasē. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Lai gan prasības par bioloģisko atkritumu dalīto vākšanu tika noteiktas jau 2018. Gadā, paredzot laiku to izpildē līdz pagājušā gada nogalē, pierīgā tā saucamo zaļo un pārtikas atkritumu šķirošana daudzviet vēl īsti nav pat uzsākta. Lielākoties biokonteineri nav uzlikti daudzdzīvokļu mājās, jo iedzīvotāju sliktās šķirošanas kultūras dēļ bioloģisko atkritumu izvešana varot sanākt pat dārgāka nekā sadzīves atkritumu savākšana. Un turpina RTV kolēģi Sandra Leitāna no Zemgales. Atšķirībā no citām pašvaldībām, kur bioloģisko atkritumu šķirošana jāuzsāk 2023. Gadā pašvaldībās, no kurienes atkritumi tiek vesti uz poligonu Getliņu, bioloģiski noardāmi atkritumi bija jāsāk šķirot jau no šā gada sākuma, tomēr ne visas pašvaldības to dara. Ķekavas novadā bioloģisko atkritumu šķirošana esot uzsākta privātmājās un juridiskiem klientiem, bet pie daudz dzīvokļu mājām brūnais konteiners, kurā jāliek zaļie un pārtikas atkritumi, esot tāds kā eksperiments un vēl tikšot vērtēts, cik šāds projekts ir dzīvotspējīgs. Sakarā to, ka iedzīvotāji masveidā nav gatavi to iespējams darīt, līdz ar to apsaimniekotāji piedāvātā cena šobrīd ir lielāka nekā parasto sadzīves atkritumu nešķirot savākšanā. Arī uzrunāti iedzīvotāji teica, ka pagaidām bioloģiskos atkritumus nešķiro. Doma ir, jā, bet es saku, es vēl neesmu tikusi līdz tam, lai saprastu, kā mājās izvietot tos vairākos konteinerus, kur šķirot. Olens novadā par bioloģisko atkritumu šķirošanu vēl tikai domā. Arī šeit lielākās bažas esot par pareizu šķirošanu, kas būtiski ietekmēs cenu. Teiksim tā, jāmaina savu paradumu, lai pareizi nošķirot šos atkritumus. Ja? Jo, ja parastos atkritumus Getliņa poligons pieņem pa 66 eiro tonnā, tad šos bioloģiskos pieņem pa 5 eiro tonnā. Bet, ja viņi neatbilst šai klasei bioloģiskiem atkritumiem, tad ir kaut kādi piejaukumi, plēvis, kaut kādi ciemests vai vēl kaut kādi neatbilstoši lietas, kas sabojā visu šo atkritumu masu, ja, tad automātiski tas tiek pieņemts par 90 eiro, kas ir dārgāk nekā sadzīves atkritumi. Daudz dzīvokļu mājas ir kontents un mērža laukumu, jā, viņi vietām ir arī slēdami, bet jebkurā gadījumā tas neizslēd iespēju nu, kādam citam, kurš varbūt tās neko par šādu lietu nav dzirdējis. Nezinu, kas ir bioloģisks atkritums izmests šeit kaut kādu lietu. Lielākais pierīgā strādājošais atkrituma apsaimniekotājs skaidro, ka šobrīd Rīgā un pierīgā kopumā uzstādīti 115 specializētie biokonteineri. Pēc SKDS veiktās aptaujas rezultātiem atkritumu šķirojot 2/3 iedzīvotāji, bet bioloģiskos tikai 4. daļa. Šis Covid laiks
rada zināmas, teiksim, tādas citas prioritātes mums ir salikušas. Un īsti tādas skaļas un šīs te komunikācijas no pašvaldību vai no, teiksim, ministrijas puses, nu, nav bijis tā, ka būtu ļoti skaļi aicinājumi, ka visi dzirdētu, ka, nu, tagad sāksim šķirot šos bioloģiskos atkritumus. Cik pierīgs pašvaldībās kopumā pašais tiek šķiroti bioloģiski noārdāmi atkritumi, neesot zināms. Varam šādus datus pieprasīs no pašvaldībām, bet visas atbildes vēl neesot nesaņemtas, ne apkopotas. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV no Zemgales. Rēzeknē un tās apkārtnē ir pieaugusi interese par iespējām apbedīt savus mājdzīvniekus. Tā kā valstī ir vien 4 reģistrētas dzīvnieku kapsētas un Latgalē tuvākās atrodas Jēkabpilī un Gulbenē, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija aicina Rēzeknes pilsētas un novada pašvaldības sadarboties un rast vietu likumīgai dzīvnieku apbedīšanai. Iecer, jo īpaši atbalsta iedzīvotāji, kas nereti dzīvnieku kapus atraduši pilsētas tūmā esošajās atpūtas vietās. Rēzekniete Laura uzsver, ka 6 gadus vecā suņu meitene Brenda viņu ģimenē ir kas vairāk par mājdzīvnieku. Tieši tāpēc pirms 3 gadiem studējot jauniete veica pētījumu par dzīvnieku apbedīšanu un piemiņas vietām Latvijā. Situācija līdz šim īpaši nav mainījusies, Latgalē aizvien nav reģistrēta neviena dzīvnieku kapsēta. Citās pasaules valstīs jau ir šādas dzīvnieku kapsētas, kur tiek piekopta tā kultūra kā cilvēku kapsētās ar kapu svētkiem un dažādām citām tradīcijām. Un pētot šo situāciju, kas ir Latgalē, saskāros ar to, kur ir ļoti daudz šo stihisku apbedījumu. Tagad gan apbedījumu zem sniega saskatīt ir grūti. Tomēr Laura pētījumā secināja, ka vairāk nekā 80% respondentu nemaz nezina, ka dzīvniekus var apbedīt legāli. Tās piemiņas vietas uzrīkotas nelegāli, tur svecītes un ziedi, un tad dodoties pastaigā, piemēram, ar bērnu pastaigā vai atpūšoties, nu, nav diez cik omulīgi. Ja redzēt vietiņu, kur bija zīmējums bērniņā ar uzrakstu šeit atdusas reksis. Visbiežāk nelegālie dzīvnieku kapi izveidoti teritorijās blakus pilsētai. Populāroko vīta, kur Rēzeknes iedzīvotāji apglaboja savus mājdzīvniekus, ir Rīte Ančupānu mežā. Tie ir arī īcīņēta atpūtas ir pastaigu vīta. Saņemot sūdzības, Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija nu pat mudināja Rēzeknes pilsētu un novadu ievērot likumu par pašvaldībām un pamatojoties uz iedzīvotāju interesēm kopīgi rast risinājumu dzīvnieku kapsētas izveidei. Kapsētam arī ir noteiktas aizsargjoslas, un šobrīd Ančupānos mēs nevarēsim izveidot tādu kapsētu. Nepieciešama arī grunts atbilstoša kvalitāte. Tika organizētam kopsapulcēm ar Rēzeknes novadu. Tā kā iepriekš novada iedzīvotāju interese bija zema, pašvaldība veica tikai atsevišķu teritoriju novērtēšanu. Hidrogeoloģiskā izpēte, kas ļautu mazināt sanitāro aizsargjoslu, šķita dārga un darbs apstājās. Ir svarīgi ievērot arī to, lai gruntsūdeņi būtu zemāk par 2 metriem. Ja gruntsūdens būs augstāk, tas uzreiz ietekmēs visu ūdens kvalitāti. Un arī tas, ka parasti apkārt kapsētām ir 500 metru sanitāra aizsargjosla, kas nozīmē, ka tur dzermā ūdens urbuma nav iespējami. Mēs arī nevaram izvēlēties pagastus, kas atrodas 540 un 30 km attālumā no pilsētas, jo tad loģiski pilsētas iedzīvotājs nevedīs savu miļdzīvnieku tik lielu gabalu. Viens no variantiem ir ierīkot dzīvnieku kapsētu Ozolmuižas pagastā, kas atrodas aptuveni 5 km attālumā no Rēzeknes, taču piemērotas teritorijas meklējumi vēl turpinās. Pavisam Latvijā ir tikai 4 reģistrētas dzīvnieku kapsētas – Babītē, Cēsīs, Gulbenē un Jēkabpilī, kā arī 4 krematorijas, 3 Rīgas apkārtnē un 1 Daugavpils novadā. Pārtikas un veterinārais dienests atgādina, ka stingri ievērojot prasības, mājdzīvniekus var apbedīt savā lauku īpašumā. Tā nedrīkst būt lauksaimniecībā izmantojamā zeme vai arī daudz dzīvokļu ēkām piegulošā zeme. Līķis ir jāaprok tādā veidā, lai nedrīkstētu, nevarētu piekļūt gaļēdāji vai citi savvaļas dzīvnieki. Latvijā mums ir viens pārstrādes uzņēmums, bet ir arī citi uzņēmumi, kas savāds dzīvniekus un bet uz citām valstīm, teiksim, uz rietumu vai poliju.
Ja mājdzīvnieks apbedīts nelegāli, saimniekam draudz sots, noteiktā laikā neveicot pārbedīšanu, sodu var piemērot atkārtoti, un tā apmērs ir no 50 līdz pat 10 tūkstošiem eiro nedēļā. PVD skaidro, ka pašvaldības un privātie uzņēmēji dzīvnieku kapsētas ierīkotu vairāk, ja turpmāk atbildīgās institūcijas pārskatītu un mainītu prasību apjomu. Ausma Sprukte, Vitālijs Dudarenoks, Latgales reģionālā televīzija. Pielāgojoties pandēmijas apstākļiem, kad daudz kultūras iestāžu durvis apmeklētājiem ir slēgtas, Liepājas muzejā izveidota jauna muzeja pedagoģijas nodarbība, kas ļauj attālināt viesoties vienā no tās ekspozīcijām. Viena no pirmajiem šo iespēju izmantoja Nīcas vidusskolas 7. Klašu audzēkņi, kuri muzeju virtuāli apmeklēja literatūras stundā. Šeit mēs redzam arī vienu dokumentālu fotogrāfiju, kur Rucavā sieviņa tieši darbojas ar mīkstību. Liepājas muzejs sākotnēji nodarbību, kas skolēniem pieejam attālināt jeb Zoom platformā, izveidoja pēc Nīcas vidusskolas literatūras skolotājas Ivetas Ronas lūguma, proti 7. Klašu grupai folkloras tēmas apguvei, kas iekļaut mācību programmā. Pēc viņas domām tehnoloģijas ļauj daudz interesantāk apgūt jaunas zināšanas, tāpēc tās vajadzētu pielietot arī citos priekšmetos. Šajā brīdī, kad esam apstākļos, kādos esam, arī doma bija tāda, kā padarīt mācību saturu caur šo ekrānu, caur Zoom stundām, tiešsaistes stundām interesantāku, domājot arī par skolēnu interesēm, lai viņiem arī pamainītos situāciju. Skolēnu nodarbības laikā var aktīvi iesaistīties procesā, virtuāli atbildot uz jautājumiem un veicot praktiskos uzdevumus. Lai gūtu klātesamības sajūtu, audzēkņu Zoom platformas mācību stundā var arī ielūkoties vairākās ekspozīciju telpās. Muzeja pedagoģi skolēnus iepazīstina ar veicamo darbu kārtību senajā latviešu lauku sētā, kā arī ar gadu laiku ritumu un svētkiem. Konkrētās muzeja pedagoģijas nosaukums arī ir gadskārtu ierežas, tātad mēs izejam cauri visiem gadskārtu svētkiem, tieši visam ciklam astoņiem, un jauniešiem gan pastāstam tās kopsakrības, kas varbūt ir mantojušās līdz mūsdienām, kā arī pievēršamies konkrētiem ekspozīcijas priekšmetiem. Paši Nīcas vidusskolas 7. Klases audzēkņi pastāstīja, ka nodarbība patika un līdzīgā veidā gribētu apgūt arī citus priekšmetus, piemēram vēsturi. Tomēr muzeja ekspozīcijas parādīšana Zoom platformā, kas atrodas pagrabstāvā, brīžiem sagādāja tehniskas problēmas. Lielāko tas bija ļoti labi, man liekas. Protams, mums tāpat kā otrajai paralēlē klasē, mums tāpat arī raustījās, mazliet pārsēsmes viņu nedzirdējām, bet bija kopumā ļoti labi. Lai gan tu kā jau vienmēr skaties ekranā, bet vismaz es kaut bišķiņ iziet ārā no rutīnas. Viss vilds varēja skaidri saskatīt un dzirdēt arī, un bija tāda sajūta, ka tu tur atrodies. Es gribētu pasāstīt, kā man ir par to Zoom visu. Jā. Man liekas, ka vieglāk ir izdarīt tagad, bet ilgtermiņā atcerēties būs grūtāk. Liepājas muzeja pedagoģis nodarbība ir pilnveidojušas un pielāgojušas arī citām klašu grupām un mācību priekšmetiem, tāpēc skolām ir iespēja pieteikties un apmeklēt muzeju attālināti. Mons Kuj, Elvijs Puķēvits, TV Kurzeme. Īsas savārstītas frāzes. Tāda ir saziņa ikdienā daudziem cilvēkiem, kuri ar informāciju apmainās ar tehnoloģiju palīdzību. Vēstuļu rakstīšana ar roku vairs nav tik populāra nodarbe. Santa Adamsona skaidroja, kādi ir ieguvumi no šāda veida saziņas – rakstīt vēstules ar roku. Saziņa ar roku rakstītām vēstulēm. Par tādu atminās vien gados vecāki cilvēki un retāk arī kāds jaunāks iedzīvotājs. Manuprāt, kaut kad bērnībā tikai. Tagad noteikti nē. Ļoti ilgu laiku nē. Bija tāds vēstuļu draugs agrāk, ja? Bija māsītis, jā, ka mēs sūtījām, kas dzīvoja otrā Latvijas galā, ka nebija vēl tie e-pasti un interneti, jā. Sēna atpakaļ, padomju laikos vēl, jā. Un kāpēc tagad vairs nē? Tagad arī internets. Tam vajag var piezvanīt Skype'ā vai? Jā, saņēmis, es esmu no vecvecākiem un tā, bet nē, rakstījis nekā. Kāda tā ir sajūta saņemt ar roku rakstīt? Interesanti, jo mūsdienās jau neviens vairs nerakst. Vecie cilvēki jau tagad telefonos sēž un arī, bet tā, interesanti. Gribētos jau kādam uzrakstīt, bet kam jau var piezvanīt? Rakstīšana ar roku ir mazliet novecojusi, to ir jāatzīst. Man, piemēram, tas nepatīk, bet to ir jāatzīst. Tāpat kā jāšana zirgu ir novecojusi, tas nenozīmē, ka neviens vairs nejāja, bet tas jau ir kļūst par tādu ekskluzīvu
nodarbi. RTV šaubas, ka jauni cilvēki un bērni vēstules vairs neraksta, ka liedē kāds netipisks ieraksts sociālajā medijā Facebook. Turpa Gita Oša meklē saviem bērniem domu biedrus sarakstēm. Sveiki, dzīvoju Vācijā un meklēju bērniem vēstuļu draugus Latvijā, vēlams ogrē. Tāda būtu iespēja vasarā arī satikties. Saziņa latviešu valodā, bet, protams, arī kaut ko vācu valodā. Manējais var sazināties gan latviski, gan vāciski. Manai meitai drīz būs 7 gadi. Rakstīt vēl čakli mācās, viņai es palīdzēšu. Kamēr 9-gadīgajam dēlam un 7-gadīgajai meitai tiek meklēti sabiedrotie, speciālisti atzīst, rakstīt prasmes trenēšana ir svarīga nodarbe, sevišķi bērniem. Zinātnieki, protams, nevar to apgalvot, bet nu, visumā tiek uzskatīts, ka ir labi, ja cilvēkam ir šāda motorika attīstīta mazliet sarežģītākā formā. No otras puses, ja jūs rakstat uz klaviatūras vai uz rakstām mašīnas, nu, tur arī tur jākal mazliet cita motorika, ja? Varbūt mazliet vienkāršāk. Latvijas universitātes profesors atzīst, apcerīgā rakstīšana ir veselīga, un nereti rakstīšana ar pildspalvu vai zīmuli kalpo kā terapija. Veicina zinām radošumu atšķirībā no tā, kur ļoti viegli ir izdzēst kaut ko. Ja? Jo, ja mums ir mazliet jāpadomā, pirms mēs kaut ko rakstam ar roku, rakstot uz datoru ir tā, nu, tu tur uzraksti kaut ko nepareizi, un tu tūlīt var to nodzēst un ātri uzrakstīt kaut ko citu. Speciālisti ir kaut ko pētījuši, ka rakstīšana ar roku nomierina, tātad noņem zināmā mērā stresu. Bet vēstuļu rakstīšana ne tikai asina prātu, bet nes arī prieku, kuru gūst vēstules saņēmējs. Tamdēļ jau 7 gadus projekts Eņģeļu pasts aicina iedzīvotājs sūtīt vēstules aprūpes centru iemītniekiem. Cilvēkam ir pieejami mūsu viedierīces, tāruņi, datori, jā, tie var ieiet Eņģeļu pasts mājaslapā, atrast projektu vēstules, izlasīt noteikumus, kā ir jārīkojas. Un ieiet sarakstos un izvēlēties, uz kuru Latvijas pusi, kurā aprūpes centrā, kuram dzīvojošam cilvēkam vēlās nosūtīt vēstuli vai kartiņu. Jā. Šīs vēstules rada tādu uzmundrinājumu, labsajūtu, prieku, jo cilvēki, principā, viņi īsti nezin par šo vēstuļu projektu. Viņi saņemot vēstulīt ir pārsteigti un bieži vien jautā, vai tiešām man. Vēstules gaidot gandrīz 8000 aprūpes centru iedzīvotāju. Pērnu uzmundrinošo vēstījumu ar Eņģeļa pasta starpniecību saņēmuši vairāk nekā 1000 cilvēku. Meitene no Vācijas bija ļoti forša vēstule uzrakstījusi, atsūtījusi kartiņu, kā izstāstā pilsētiņa, un kungs, kurš patiesībā bija aizvērts visu laiku, viņš atvērās, viņš sāka smaidīt, sāka komunicēt. Viņš bija pārsteigts, ka viņam ir atsūtīta vēstule tieši viņam, tieši ar viņa vārdu. Līga Uzulniece vēl piebilst, šādas vēstules īpaši iepriecinās šobrīd, ierobežojumu un karantīnas laikā. Tādajādi viņi mazāk izjūt to norobežotību. Viņi vairāk ir vairāk noteiktā komunikācija, lai arī viņa virtuāla, bet tā dāvana ir fiziska. Tas siltums atsūtītais ir fizisks, un tā kartiņa ir fiziska. Un tie vārdi viņi ir pārlasāmi 100 reizes. Kopā gan nav zināms, cik daudz cilvēku Latvijā regulāri raksta vēstules. Taču Latvijas pastā gan ir novērots. 2020. Gadā bijušas par 3,42 miljoniem vēstuļu mazāk nekā pirms gada. Savukārt 10 gadu griezumā šobrīd ir gandrīz uz pusi mazāk. Santa Adamsona, Mārtiņš Balka, Reinis Žagariņš, RTV. Latvijā pat ziemas salā katru gadu paliek kāds stārķis, kuram atliek vien paļauties uz cilvēku žēlistību. Taču Lubānas pusē šāds stārķa glābšanas stāsts izcēlies ar faktu, ka tas ir melnais stārķis. Tiesa gan ne Latvijas sarkanajā grāmatā ierakstītais gandra, bet gan parastais baltais svētelis, kurš vienkārši nolēmis mainīt savu imidžu. Un turpina Madonas kolēģi. Šodien ceļš mūs ir atvedis uz Lubānas pusi, un man rokās tāds pavisam neierasts un netradicionāls ciema kukulis svaigas vistoknes. Tās paredzētas stārķim, kurš par savu ziemas mājvietu izvēlējies Lubānu. Lubānieši par viņu tur rūpi, savukārt stārķis radījis nelielu ažiotāžu. Daudz vien domā, ka tas ir melnais stārķis, taču patiesībā sildīdamies blakus dūmenim viņš ir vienkārši nokvēpis. Rītēdienreizes laiks ir klāt, tāpēc stārķis grozās turpat līdzās mājām gaidīdams savu brokastu maltīti. Čivīti, čīvīti, čīva, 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 čīva. Čīvīti, nāču čīvīti, nāču puisīti, nāču. Čiu, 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 čīvīti, beidzot tev brokastis, nāču puisīti. Saka, dabīga atlase, lai, bet ja tu viņu redzi dienā, ja tur kaut kur tālumā tā dabīga atlase, tu neredzi, bet te jāpalīdz.
izdevumi, es par to vispār nedomāju. Daudz dzīvokļu nama tūmā putnas grozījies jau kopš agra rudens, līdz novembrī apmeties uz palikšanu pavisam. Sākās ar kaimiņu, viņa te meliorācijas darbus, un viņam laikam bija ko lasīt. Vot. Un tūlīt nāca augstumi viss, un vairāk nebija ko lasīt. Un tas Andra pirmā sāka barot, un te viņš sāka arī pieturēties. Un tas grāvis salacietēs, kalu uztaisīja tādu kā lielāku āliņģi. Te viņš pietātroja pusdienu ņēmās, un, bet tas ar tagad izsala līdz zemē. Tādēļ meklēts risinājums, kā putnu padzirdīt. Aiznesu spaini ar ūdeni. Ne, skatos, nu nereaģē. Nu, tad domāju, varbūt bļodu tādu aiznesīšu, tad viņš redzēs. Aiznesu arī nē. Tad ilgi domāju, ai, man ir caurspīdīgi spainīšu, pamēģināšu caurspīdīgā. Caurspīdīgs liksies, ka tas ir ūdens. Aiznesu, un tad Jānis man pazvana, ej, viņš dzer, jo viņš ka pāt, viņam vajag tos knābīti noskalot. Taču lielākā rūpe par piebarošanu, padomi kā un ar ko drīkst barot šo putnu, meklēt internet vidē un padoms prasīts arī ornitologiem. Šobrīd jau kaimiņiem savstarpēji vienojoties, izstrādāts barošanas un ēdienas sagādes grafiks. Zivtiņu. Reņģītes nopērku, tad sagriežos šķērēm strēmelītēs, akniņas ar sagriežu, sirsniņas ar turus pusēm un vistu kakliņus ar gaļas āmurīti riktīgi jāizklapē, lai nav redz tie kauli tādi. Un tad arī ar šķērītēm sagriežu viņam, es viņam tādus komplektiņus vienveidīgu nē, bet nu, no visa padruska ēd, bet zivi viņš vairs tā īpaši negrib. Zivi, ja viņam aiznesīs, ja zivs vienmēr paliks gandrīz, jo viņš jau ir pieradis pie labākā ēdiena. Tādaļ arī mēs, pakonsultējoties ar speciālistiem, ciema kukulim izvēlējāmies tieši šo našķi, būdami droši, ka putnam tas neskādēs. Baldies tārts ir gaļādājs, līdz ar to viņš dabā barojas, piemēram, ar kukaiņiem, kāpuriem, ar vardēm, krupiem, kurmiem, čūskām, pat ar zemē likstojuši putnu mazuļiem, līdz ar to svarīgi, ka viņam tiek pasniegt pareizi ēdienu, kas ir svaigas gaļa un zivs, līdz ar to no tāda skatījuma, protams, lupāni Viņš dara visu pareizi. Stārķim noteikti nederētu kā citiem putniem tur maizi vai graudiņi, ar to viņam noteikti nebūtu līdzēts, bet jā, svaiguma gaļa un zvīvs tas ir atbilstoši. Putns pabarots, padzirdīts, taču lubāniešus māc bažas par augstumu, jo šajā laikā veselajiem stārķiem vajadzētu atrasties ziemošanas vietās Āfrikā. Kad tie, es saku, tie lieli augstumi bija, tad domājam, kā, kur mēs viņu liksim? Nu, kaut pagrabā. Tur ar visu izkārtoju, saklāju plēvēm, saskatījos internetā, kā citi tur bija turējuši Krievijā. Es domāju, nu tos augstumus divas, trīs naktis, lai paliek. Ja ne tur teicu vīram, dzīsi mašīnu ārā no garažas, paturēsim garažā. Viņu zem jumta nevar dabūt. Nē, viņš tajā augstajā rītā, domāju, atbraukšu, jo nekur neredzēja. Beigās tepat sniegā, bija pāri 20 grādiem. Tauta runāja, būs mīnus 15, pieiesi, saņems. Es gāju klāt, domāju, nabakstai sniegā tur stāv un viss metri četri pielaida un aizlidoja. Taču, kā RTV skaidro putnu pazinēji, satraukumam īsti nav pamata. Ja kaut kādā brīdī parādās, ka viņš varbūt ir savārgušāks, tad, nu, protams, noderētu siltāks un sausāka vieta, bet ja viņš ir veselīgs un paēdis, tad es domāju, ka viņš ir atradis sev piemērotu veidu, kā dzīvot un kā sildīties šobrīd. Tā kā būtībā nu, nebūtu vajadzība viņu noķert un likt kādā nojumītē, es domāju, ka viņš pats tiek šobrīd ar to galā. Taču sildoties dūmeņu tūmā, tas tapis pavisam melns un sākotnēji sabiedrībā pat izskanējuši palīgā saucieni par aizsargājamo melno stāķi, kurš steidzami jāglābjot. Nu, mēs jau viņu redzējam baltu, un ka viņš tur sāka dzīvot pa tiem sodrējiem, pa ugunskuru, pa skursteņiem, kur apbrīnojām, kā var tādos skursteņa sēdēt un dūmi nāk, un viņš tur sēž. Tas raisīs jautājumu par sodrēju ietekmi uz stārķa veselību, tādēļ jautājām speciālistiem. Ja kurš stārķis nepavada uz tās skursteņa 24 stundas dienā visu laiku, tad tam varbūt nevajadzētu ļoti nopietni ietekmēt viņu veselību, lai gan, protams, es neesmu pati saskārsies tādu veidu pētījumiem, jo kopumā baltā stārķa būšana ziemā šajā laikā, tad tā nav ierasta tāda praksa un tas nav bieži. Kur nu vēl baltais stārķis, kurš dabiskā veidā pārtapis melnajā? To, kāda būs putna turpākā dzīve, to skatīsim pavasarī. Taču lubānieši cer, ka stārķis vīs ligzdu un dibinās ģimeni. Taču, ja nolems arī nākamgad nelidot projām, tiks apmīļots, pabarots, padzirdīts, žēlots. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Red TV. Ziņas 7:00 ar to arī izskanējušas. Paldies, ka bijāt kopā un skatījāties. Mēs ar jums vēl tiekamies ziņās 9:00.